Ar dažādām aktivitātēm visā Latvijā aizdīti valsts svētki. Cilvēks vienoja baltā galdauta svētki, kad kopā uz mielas sanāka radi draugi un kaimiņi, bet vēl kāds īpašs notikums bija akcija apskāju Latviju, kuras laikā gar visu Latvijas pierobežu iestādīti 100 ozoli. Vidzemē mūsu filmēšanas grupas devās divos akcijas maršrutos. Vienā no tiem, no Carnikavas līdz Masalcas novadam, devās Elīna Lapiņa un Artūrs Gruzdiņš. Un turpinājumā ielūkosimies dažās no akcijas pieturvietām. Ozolu iestādīšanai šeit, lai arī mēs, tāpat kā ozols, spētu iesakņoties zemē, dziļi un lai mūsu valsts būtu stipra. Maršrutā gar Vidzemes jūrmalas piekrasti viens no 100 ozoliem iestādīts Carnikavas novada Kalngalē. Tā kā ozols ir spēku un garīguma simbols, tā doma, ka gar Latvijas robežu tie veido simbolisku garīguma sardzi. Ozoli ir arī dāvana gaidāmajai Latvijas simtgadei. Carnikavas novadā ozols iestādīts arī pie Carnikavas baznīcas svētku laukumā, kur novadnieki satiekas dažādos pasākumos, un šeit arī noris piemiņas brīži Latvijas brīvības cīnītājiem. Vidzemes jūrmalas piekrastē ozols iestādīts arī Salkrastos, Pēterupes skverā, kur 1933. Gadā, apvienojot Neibādes un Pēterupes ciemus, tika izveidots Salkrasti. Tālāk ceļš ved uz Limbažu novada Viļķenes pagastu, kur savukārt simtgades ozols iestādīts Latvijas himnas radītājam Baumaņu Kārlim. Tā kā Baumaņu Kārlis ir nācis no Viļķenes puses un mēs viņu cienam un mīlam ikdienā un ik pa 5 gadiem svinam himnas goda dienu, dziedam kora dziesmas, tad arī sapratām, ka ozols, spēku ozols un garīguma ozols noteikti ir vajadzīgs Baumaņu Kārlim, lai stiprinātu un vadītu šīs viņa domas un idejas, kas ir piepildījušās arī turpmāk nākotnē. Vienkārši, lai Latvija būtu stipra, lai Latvija dzied, lai cilvēki ir priecīgi un godīgi, kā to vēlēja Baumaņu Kārlis. Ozols tādīja Limbažu goda novadnieki, 10 bērnu tēvs, mūzikas pedagogs un diriģents, kā arī atzinības krusta 5. Pakāpes kavaliers Egons Beitiks un Aija Ozoliņa, arī atzinības krusta 5. Šķiras kavaliere un biedrības saknes vadītāji. Stādot ozolu, abi novēlēja, kā Limbažu novadam tā visai Latvijai, spēku un izturību un ciešas un kuplas ģimenes. Tā ideja ir ģeniāla. Un es domāju, ka šī ideja palīdz arī visai latviešu tautai gan savienoties, gan palīdz arī, kļūt vienotākiem. Un īstenībā šī tik tiešām ir svētku diena, it īpaši man, jo aizvakar man meita Baiba uzdāvināja kārtējo mazmeitu. Šis pasākums sakrīt arī ar Imanta Ziedoņa idejas par ozola saglabāšanu ar viņa dzimšanas dienu. Un es vienkārši nobeigšu ar vārdiem, Imanta Ziedoņa vārdiem. Jūs neticiet, ka stipri vīri augs taisētā, kurā ozols netiks sādīts. Mēs to esam iestādījuši un es domāju, ka mums augs stipri cilvēki. Latvijas simtgadē veltītā akcija apskauj Latviju piestāja arī Salacgrīvas novada Ainažos. Tur ozols iestādīts pie robežas ar Igauniju, un šis darbs tika uzticēts vienai no kuplākajām ģimenēm Ainažos – Pūriņu ģimenei. Tēvs, kā jau mežzinis un koku stādi gadu, pirms tam gan vēl to kārtīgi aplūko, uz kuru pusi aug zari. Tikai tad to liek zemē un bērniem pieplīdzot, drīz vien ozols arī iestādīts. Ozols ir tāds koks, kam ir ļoti svarīgi pārstādot augt ar, teiksim, tie zari, kas ir auguši uz ziemeļpusi, tā arī viņiem būtu vēlams augt turpmāk. Ja tas ir otrādāk, tad rezultāts nebūs tik labs, visticamāk. Man ļoti patīk šī ideja, jo stādīt koku jau, tas, es domāju, ka katram latvietim ļoti nozīmīgi vēl šādā dienā spriecājumies. Man patīk šī ideja, jo tas arī mums parāda jaunākai paudzē, kā katram savu tā kā Latviju saglabāt neatkarīgu un brīvu. Un kā būt stipriem, un, jo mums tieši ir jādomā par to, kāda Latvija būs turpmāk. Uzmanību! Akcijas laikā tika arī restaurētas vēsturiskas virves vilkšanas sacensības ar Igauniju, lai atkārtoti ievilktu Ainažus Latvijas teritorijā.
Ainažniekiem tas arī izdevās, un kamēr svētki turpinājās ar mielastu pie baltiem galdautiem, tikmēr uz ozolu stādīšanu bija sapulcējušies arī jau iedzīvotāji Alojā. Netālu no Alojas Ausekļu vidusskolas pie virs diriģentu birs, kur nu augs 4 ozoli. Arī šeit to stādīja katra novada pagasta stiprās ģimenes. Visi kopā stādījā. Jā. Gan ģimenes galva Jānis, gan znoti, gan meitas, gan mazbērni. Jā. Es domāju, ka ļoti jauka tāda ideja. Un cerams, ka ozola augs kuplos un tāpat arī kuplos Latvijas ģimenes. Šīs akcijas maršruts noslēdzās Masalacas novada ramatā, kur savukārt simtgades ozols iestādīts pie Līča skolas. Akcijas iniciators ir iekšlietu ministrija, savukārt ideja veidota Latviju simbolisku ozola garīguma sardzi nākusi no kāda robežsarga. Bija doma tiešām aptvert visu Latviju, kaut kā parādīt, iesaistīt sabiedrību, izveidot kādu akciju, un tad mēs diskutējām, kāds būtu labākais veids vai sadošanās rokās vai lielvārdus jostām, un tad mēs tādās spraigās diskusijās nonācām pie idejas par šiem ozoliem, kas ir arī paši par sevi spēku simbols. Kopumā akcijas apskauj Latviju laikā ozoli iestādīti 45 pašvaldību teritorijās. Visi 100 ozoli audzēti Latvijas valsts mežu Jelgavas kokaudzētavā, kuras pārstāvi atzina, šobrīd tiem vēl ir tikai 7 līdz 8 gadi. Un nu tiem ir laiks uzsākt savu dzīvi plašajā pasaulē.